Re! Viss ēters ir te! Valsts policijas veiktais pētījums liecina, ka, lai arī sabiedrības izpratne par korupciju ir uzlabojusies, tomēr joprojām daļa iedzīvotāji neapzinās, ka kukuļdošana jebkādā apmērā ir krimināli sodāma. Un tāpēc šā gada rudenī tiek uzsākta informatīva kampaņa, lai mazinātu korupcijas apjomus Latvijas ceļiem. Un par tematu šorīt mēs plašāk iztaujāsim valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt. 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 Jūs šorīt esat ieradies ar tādu prāvu mapīti, prāvu dokumentu. Tur taču nav uzskats materiāli par kukuļu tēmu, ne? Protams, pilnīgi nē. Ja mēs runājam par šo aktuālo statistiku saistībā ar kukuļa došanu policistiem, arī ceļa policistiem, ko tad īsti iezīmējis ir šis gads, varbūt iepriekšējais gads, un varbūt arī tādā ilgākā laika posmā skatoties, raugoties, vai tā situācija vispār būtiski mainās, vai kaut kas arī uzlabojas šajā statistikā? Nu, ja lūkojamies pēdējo 5 gadu dinamiku, tad jāsaka, protams, ka fiksētie dati liecina par to, ka situācija kopumā uzlabojas. Jo proti par runājot par 16. gadu, 17. Ja, tātad 15. gadā bija 190 gadījumu fiksēt, kad piedāvā šo te labumu kaut kādu, tad pēdējos pāris gados mēs runājam 30, 33, 36, bet jāsaka tā, kad ja pagājušā gadā bija 33 gadījumu fiksēti, tad šogad jau līdz 1. septembrim ir 36 gadījumi, un arī šie te viena kukuļa apmēra pieaug, teiksim, pārsvarā tos kukuļus piedāvā. Jāsaka tā, mēs papētījām pa pāris pēdējiem gadiem. 39 gadījumos bija dzērāju šoferi, tātad piedāvāja 30 gadījumos ātrumu pārsniedzēju un tad pa citiem pārkāpumiem. Tātad dzērāju šoferi dominē? Nu, dzērāju šoferi dominē, citreiz arī kombinētais variants nav ne tiesība, ne arī pats vēl rebums stāvoklī, nu tad arī tā veidojās šī situācija. Bet jāsaka, kāpēc mēs šo kampaņu rosinājām un arī pētījumu rosinājām, par ko šorīt iet šī runa, tad ka tika fiksēts, ka pagājušā gadā pieaudzis ir kukuļņēmēju skaits. Nu, fiksēto tātad 20. Gadā mums bija 13 kukuļu ņemšanas gadījumi. Ja, tātad no tiem 11 bija ceļa satiksmes uzraudzībā, 2 bija citi gadījumi. Un iepriekšējā gadi bija, tomēr būtiski bija mazinājies 8-7 gadījumi. Un tas mums padarīja tādus uzmanīgus. Un ļoti esam strādājuši pie tā arī iekšēji. Policijā arī mēģinot visādā veidā skaidrot, uzrunāt un atbildību faktiski neizbēgam. Šogad mums ir tikai 2 gadījumi līdz šim fiksēti tieši, kas attiecas. Bet tam rādītājiem būtu jābūt nulle. Protams, tas ir mūsu mērķis. Mēs gribam to sasniegt un mēs darīsim visu. Tajā brīdī, kad runā par amatpersonām, ne tikai policistiem, vispār par amatpersonām, kas ir gatavs ņemt kukuļus un kas arī ņem, tad bieži vien izskan viedoklis, ka, nu, ja viņam maksātu normālu algu, tad jau viņš nepiekrīst korumpēties. Vai piekrītat, ka varbūt arī atalgojums ir viens no iemesliem, kas lielākus riskus rada? Protams, jāvērtē ir šie tie iemesli un nevar noliekt, kad atalgojums policijā, īpaši tie, kas ir jaunākie inspektori, kārtībnieki, nu, ir zems 700-800 eiro cilvēku uz rokas saņem. Ja, tātad, un kaut kāds tas kārdinājums veidojās šajos te gadījumos, kad ir iespēja vienā momentā algu uzreiz pieņemsim. Nākamgad policistiem ir gaidāms algu pieaugums? Mēs ļoti pie tā strādājam. Jā, ir šobrīd saprotams, ka tiks stiprināti izmeklētāji ar atalgojumu. Tāds ir tas vispārējais virziens un arī operatīvie darbinieki. Tam it kā papildus finansējums tiek plānots. Esmu šobrīd darījis visu iespējamo, lai arī pārējā policijas spēki varētu cerēt šo pielikumu. Ir veikt aprēķinu, kā kaut ko iekšienē pārdalīt. Nu, man ir tāda cerība, ka mēs varēsim tomēr arī pārējiem, tie, kas uzrauga satiksmi, gan ka tomēr pieliksim, jo obligāti tas ir nepieciešams. Cik lielā mērā? Par 10. daļu? Par...
redzēt, tas, ja būtu tikai no manas atkarīgs, tad es labprāt pielikt cilvēkiem tā, ka es uzskatu, ka, ja Igaunijā, pieņemsim, ir, kā piemēram, Igaunijā ir 1200-1300 eiro minimālākais atalgojums uz rokas, nu, mums, kā es teicu, 700-800, nu, tas nav normāli. Un, protams, kad mans uzskats ir mazāk par 1000 uz rokas, nevarētu būt. Viennozīmīgi zemākai līmeņa policistam. Jā, mēs sarunas pieteikumā jau minējām, ka daļa iedzīvotāji noteikti pat neapzinās, ka kukuļu došana, kukuļu ņemšana ir krimināls sodāma. Kā ir ar soda apmēriem vispār? Nu, gan kukuļu došanā, gan kukuļu ņemšanā? Ja noķer. Vai, sodi tiešām ir ļoti lieli. Jāsaka, gan kas var rezultēties ar brīvības atņemšanu, sākot no 5 gadi līdz pat 11 gadi. Atkarībā, protams, no dažādām kolcējošām pazīmēm, gan arī par startniecību, ja, tā tad jārēķinās ar to, ka kukuļu došana, tā tad, ja cilvēki grib painteresēties, var paskatīties kriminālu likumu 323. Pantu un iepazīties, tā tad ir gan paredzēti gan mantas konfiskācija, gan nu, dažādi veidi šie, gan naudas sots var būt milzīgs īstenībā. Piemēram, 19. Gadā par 40 eiro kukuļu piedāvāšanu, tad tiesa lēma piemērot naudas sodu, šķiet kaut kādu 11 000 bija. Tad. 11 000 vai tas ir tā, jā, nu, tāda bija tiesas griba, jā, un vērtējot visu. Protams, kad nav mērķis panākt, lai tie šoferīši tagad tik ļoti baidās no policijas. Tikai nulis tolerance ir tas, kas var izskaust. Strādā šajā situācijā. Absolūti piekrītu. Un ir jāsaprot, ka nu, nevar būt policists pērkams. Nu, vienkārši tas ir tā subkultūra, ir jāizmirst. Nu, jā, un tātad nākamdēļ policija uzsāk šo kampaņu, domā sarunāt, korupciju uz ceļa ir krimināls sodām. Vēl par nedaudz citu tematu, nu, ir pietuvojies, jau ir klāt, faktiski ir dienaks tumšais laiks, rudens sezona, ziemas sezona, tā preventīvi atgādinot gan autobraucējiem, gan riteņbraucējiem, gājējiem, kas ir tas, kas jāņem vērā šajā dienaks tumšajā laikā? Nu, pirmām kārtām mums, kas veicina šos te smagos ceļa satiksmes negadījumus, tas ir ātruma pārkāpšana, būtiski, agresīva braukšana. Ja, nepārdomāta rīcība, neparedzot iespējamās sekas, teiksim, manervi nepārdomāti. Jāsaprot tas, kad ceļš paliek slīdēns mitrs. Jāsaprot tas, kad redzamība cilvēki dažkārt arī neizmanto šos atstrojošos elementus uz apģērbu. Arī aicina mazāk aizsargāto ceļu satiksmes dalībniekus. Ja, tātad, nu, padomāt par to, lai gan velospēdisti, gan arī gājai, lai ir šie atstarojošie elementi jums uz apģērbu un ļoti rūpīgi arī sekot, kur jūs ejat pāri un tam līdzīgi ielām ceļiem un raugieties arī par savu drošību. Nu, un, protams, brauciet lēnāk par tiltu, draugi. Nu. Jo nekur jau neaizteiksies, tas divas minūtes dažreiz var maksāt cilvēkam dzīvību. Pilnīgi noteikti, ja brauc 30 km ātrāk, nu, uz kaut kādu 5 km, 10 km distanci, nu, neko neiekonomē laikā. Pavisam īsi sarunas noslēgumā Covid izplatība, diemžēl, strauji auga. Nu, situācija ir tāda, kā ir, un infektologi diezgan daudz norāda par to, ka būtu stingrāk jāsakoja līdz tam, lai cilvēki ievērotu šos epidemioloģiskās drošības noteikumus. Vai šobrīd vispār tiek apspriest par to, ka policija jau atkal būtu ļoti aktīva un stingri jāiesaistās kontrolējot ierobežojumu ievērošanu? Protams, kad palielinātojas saslimstības līmenim, ja tā tad ir jāmeklē visi iespējamie veidi, kā šo te izplatību ierobežot. Un ierobežojumu kontroli, tas ir viens no būtiskiem aspektiem. Mēs arī, jāsaka, neesam tik ļoti neko atslābinājuši, kā bija iepriekš. Ja vienkārši vasaras periodā mēs redzējām tā infekcija, acīm redzot, tomēr ietekmē tas laikapstākļi un viss pārējais, tas pazeminājās. Ārkārtas stāvoklis nu, beidzās 6. aprīlī šajā gadā. Un, protams, kad arī policijas pašmērķis nav tagad cilvēkiem staigāt pakaļ tur un nesamērīgi viņus tur vaktēt, lai viņi tur liek masku un viss pārējo. Bet jāsaka tā, ka mēs resursos esam ierobežoti, bet tas nebūtu nenozīmē, ka mēs neveiksim zibakcijas. Pieņemsim dažādi mērtiecīgi virzot
vai nu tas sabiedriskais transports vai pakalpojums sniegšanas vietas obligāti šīs te kontrolas turpināsies un to jārēķinās. Jā, bet tomēr pandēmija jau vairāk kā pusotru gadu šobrīd šīs pārbaudes būs joprojām tā tīri preventīva vairums gadumos vai tomēr arī tie sodi apmēri pieaugs? Redziet, tas ir visu laiku jāņem vērā samērīgums. Ja mums šobrīd pieaug būtiski saslimšana, tad mūsu policijas uzdevums ir darīt visu to, kas ir no mums atkarīgs, lai ierobežotu izplatību. Un tas nozīmē stingrāku kontroli. Un tā būs. Un arī mēs mērtiecīgi visu laiku domājam, kā no savas puses veicināt to mūsu kopējo saprašanu par šo būtisko jautājumu. Nu ko, stingrāka kontrola tātad no policijas puses būs. Paldies par sarunu un mēs ceram, ka arī kampaņa noritēs veiksmīgi, lai tiešām izkausta pavisam kukuļdošanu. Paldies. Paldies. Valsts policijas priekšnieks Armands Rukšs šorīt pie mums uz sarunu pievienojas.